Jāna, es atnācu tev pakaļ. Ejam? Jā. Šodien man ir uztraukums, un nu, tās lielākās bažas ir par to, ka es varētu netikt uz krēsla. Jo es to ļoti vēlos, un man liekas, es esmu sev diezgan jau pierādījusi, bet es zinu, ka es vēl varu vairāk pierādīt, tāpēc, ka man ir ko teikt. Un nu, jā, tās ir laikam tās lielākās bažas, kā šis viss būs. Kāds būs tam turpinājums un tā. Čau! Čau! Kā tev sauc? Mani sauc Diona. Man ir 19 gadi. Super! No kurienes tu esi? Oriģināli no Limbažiem, bet tagad es dzīvoju Rēzeknē. Un tā kā pareizi. 50 uz 50. Mm-hmm. Jā. Nu, kā tev patīk Rēzeknē tur tagad? Pēc Limbažiem? Nu, ir jau pierasts, bet ir ļoti lielas, kā pateikt, alkas pēc dzimtenes. Mm. Jā. Pēc Limbažu sporta kompleksa, noteikti, ne? Nu, arī noderētu, bet tieši šī valoda. Au, Limbažos jau runā šitā, ne? Jā, Limbažos viss galotnes rainost, jo dzīve tāpat ir pārāk īs. Tieši tā, ko viņas atšakarē tā kaut kādām garām frāzēm un teikumiem. Jā. Dzīve ir skaista. Ir Rēzeknē, ir Limbažos. Ir Rīgā. Koncerts tur. Bet paskaties, lūdzu, tur. Jā? Un ko tu tur redzi? Trīs apburošas dāmas. Tieši tā. Bet vai es nevaru saskatīt, vai tu redzi kādu brīvu krēslu tur? Nu, gan jau man atradīsies. Ach, tad tā! Nu, jā. Lūk, ar pašnovērtējumu šeit sāks tā spēle tikai. Iepriekš tie bija ziediņi tikai. Es uzskatu tā, ja nav krēsls, tad nav. Jā, nu, tad, nu kādu jēgu uzsēdināt un kaitināt tās emocijas. Un tad vienkārši kāds atnāk, notriec tevi nost. Man liekas, tas emocionāli ir vēl smagāk, ka tevi kāds notriec. Un es esmu labāka. Un tu vienkārši aizēji projām un tā kā tu biji uz tā krēsla, bet nu tu nebija. Nu, tāpēc, ja nav krēsls, tad nav krēsls. Izmanto savas iespējams lieliskākās, burvīgākās, atbildīgākās 3 minūtes tavā mūžā. Diona, aiziet. Paldies. You broken down and tired. Living life on a merry-go-round, and you can't find the fight there, but I see in you, so we're gonna walk it out and move mountains. We're gonna walk it out and move mountains, and I rise up. And move mountains, bring it to its feet. And move mountains, and I rise up. I rise like the day. I rise up in spite of the ache. I rise up, and I do it the thousand times again. For you,
and I'll rise up, rise like the day I'll rise up, in spite of the ache, I will rise a thousand times again. Wow. Ļoti spēcīgs pieteikums Dionē šovakar uz vienu no krēsliem. Tas, protams, ir tikai manas domas, un iespējams arī jums skatītāji ir šādas te domas, bet, protams, visa atbildīgākās domas šovakar ir šī te cilvā galvā. Te viss ir vienkārši? Jā, Dionē krēslu atšķirībā no pagājušās sezonas. Nu, tev ir tas X faktors, kuru mēs meklējam. Jau izmisīgi, jau kuro nedēļu. Es tik jauki dzirdēt... Tik emocionāli pārpildīti skaņdarbi tavā izpildījumā. Tu esi vajadzīga manai komandai. Kas notiks tālāk? Nāks vēl dalībnieki. To mēs redzēsim. Bet uz šo mirkli tu esi vajadzīga. Tāpēc es tev dodu krēslu. Dionu krēslu saņem, bet tagad, protams, pats satraucošākais. Kurš no trim krēsliem tiks samainīts? Es esmu izdarījis savu izvēli. Un Diona ieņem krēslu numur 3. Vai tev veicis? Jā. Es tiekamies šeit. Mani laikam neapķers, ne? Es teicu arī. Paldies. Šī tāds interesi tik bieži nav redzams. Jābaud katrs mirklis.